Esiet sveicināti no Madonas motokrosa trases Mecers Sils. 11. un 12. augustā šeit notiks Latvijas čempionāta posms, kas šeit notiks pirmo reizi. Un pietiekami liels notikums. Šis motoparks ir tiešām lielisks. Kā redzēt, jau trenējis dažādi motobraucēji lielāk un mazāk gatavojas šīm sacensībām. Savukārt 8. augustā notiks bezmaksas treniņš Madonas novada motobraucējiem un kluba abonumentiem. Tad esiet laipni aicināt piedalīties šajā treniņā un būt gatavi Latvijas čempionāta posmam Madonā. Mm-hmm.